Re, viss ēters ir te! Pasažieru autobusu šoferu trūkums Latvijā arvien samilst. To īpaši var izjust šajā ziemas sezonā, tiklīdz daļa šoferu nevar strādāt slimības dēļ. Vakar tika ziņots, ka uzņēmums Tukuma Auto šodien atcels 9 reisus Preiļu apkārtnē. Pēdējā brīdī gan pārvadātājiem izdevās rast risinājumu un šodien visi reisi notiek kā plānots, taču problēma paliek. Kā to risināt, skaidro Ģirds Zvirbulis. Autotransporta direkcijas vadītājs Kristians Godiņš uzsver. Kopumā pērn izpildīti aptuveni 99,7% reisu. Tas ir līdzīgi kā iepriekšējos gadus. Turklāt, bieži vien reisu atcelšanas iemesls ir bijis pavisam cits, piemēram, ceļu stāvoklis. Vienlaiks viņš atzīst, šoferu trūkums kļūst arvien jūtamāks. Šoferu pieejamība un šoferu iespēja aizstāt tad rezerves uzņēmumiem ir savā ziņā limitētas, līdz ar to, ja ir kāda slimošana, tad arī brīdī arī to izjūt kā problēmu. Daudz skarbāk situāciju komentē transporta darbinieku arotbiedrības vadītājs Jūris Kalniņš. Situācija turpina būt nemainīgi slikta, pat kritiska. Galvenais iemesls šoferu trūkumam esot atalgojums. Minimālā stundas likme autobusu vadītājiem ir aptuveni 5 eiro. Pie šādas likmes par 160 darba stundā mēnesī sanāk aptuveni 800 eiro. Protams, var nopelnīt arī vairāk, bet tas lielākoties esot uz virsstundu rēķina. Tādējādi šoferi riskē ar veselību vai izdegšanu, skaidro arotbiedrībā. Šobrīd arī un tieši pēc iepirkumiem tā situācija tā pasliktinājusies, ka daudzi šoferi, kuri nosvērdājuši ilgus gadus, vienkārši pamet šo nozari. Arotbiedrība jau pirms vairākiem gadiem piedāvājas pārvadātājiem noslēgt ģenerālu vienošanos par sociālajām garantijām darbiniekiem, lai vismaz valsts dotētajā pasažieru pārdāšanas nozarē strādājošiem būtu atbilstošs un līdzvērtīgs atalgojums. Taču šādu vienošanos panākt joprojām nav izdevies. Tādēļ arotbiedrība pieteikusies vizītē pie jaunā satiksmes ministra Jāņa Vitenberga. Tikmēr autotransporta direkcija meklē citus risinājumus. Kā viens no variantiem tiek izskatīt iespēju atvieglot un subsidēt D kategorijas autovadītāju apliecību iegūšanu, lai cilvēki, kuri vēlas kļūt par autobusu šoferiem, varētu vieglāk tikt pie tiesībām. Ģirds Zvirbulis, Ivans Milovs, Olofs Peršavics, Latvijas televīzija.